Apgrūtināta privāta īpašuma maiņa pret daudz vērtīgāku pašvaldībai piederošu par šādu iespējams aizdomīgu darījumu starp miljonāru Ēriku Teilānu un Jūrmalas domi ziņots Latvijas televīzijai. Ar Teilānu līdz sižeta tapšanas brīdim sazināties neizdevās, tikmēr Jūrmalas pašvaldībā skaidro tiek ievērots viss, lai maiņas darījums būtu godīgs pret abām pusēm. Plašāk Līva Raukvorgere. Ēriks Teilāns ir Baltijas apdrošināšanas nama vairākuma akcionārs un Rīgas mēra Nila Ušakova ārštata padomnieks ekonomikas jautājumos. Teilānam pieder nepilnus 3,5 hektārus liels īpašums Jūrmalā netālu no Lielupes. Uzņēmējs šeit paredzējis būvēt vairākas daudzdzīvokļu mājas. Šobrīd tas nav iespējams. Īpašuma attīstīšana ir apgrūtināta, jo līdz 30. Gadam Jūrmalas doma plāno celt jaunu tiltu pār Lielupi, un šis projekts skārto arī Teilāna īpašumu. Pagaidām gan nav skaidrs, ir zināms, kad tiltu sāks būvēt. Tādēļ uzņēmējs iesniegumā Jūrmalas domai prasa vai nu atcelt viņa īpašumam apgrūtinājumu vai piešķirt līdzvērtīgu zemes gabalu. Uz rītdienas domas sēdi sagatavotais lēmuma projekts liecina, ka Teilāna lūgums pašvaldībā sasniedz zirdīgas ausis. Viņam maiņas kārtībā varētu tikt piedāvāta daļa no šī 12 hektāru lielā pašvaldībai piederošā zemes gabala Dzintaros. Precīzi cik liels piešķirtais īpašums varētu būt, pašreiz vēl nevar noteikt, jo šim zemes gabalam vēl jānosaka tirgus vērtība. Tas ir būtiski, jo zemes maiņas darījums notiek nevis kvadrātmetrs pret kvadrātmetru, bet gan vērtība pret vērtību. Veiksim vērtējumu tam pašvaldības īpašumā esošajam zemes gabalam, kas atrodas Dzintaros, attiecīgi tai daļai, kurai zonējums pieļauj publisko būvi. Noteiksim šīs te daļas 1 kvadrātmetra vienības cenu un attiecīgi tad arī aprēķināsim, kāds būs tas zemes gabals, kāda daļa no Dzintaros esošā zemes gabala varētu tikt mainīta. Teilāna kungam šobrīd pieder zemes gabals, kur platība ir 34 tūkstoši. Attiecīgi Dzintaros tā varētu, nu, es ļoti provizoriski varētu teikt, tie varētu būt 8 tūkstoši kvadrātmetru. Teilāns ar iesniegumu domē vērsās pērnā gada augustā. Tieši pērn daļai zemes gabala Dzintaros zonējums tika mainīts no dabas un apstādījuma teritorijas uz publiskās apbūves teritoriju, taču tas neesot darīts tieši Teilāna iesnieguma dēļ. Zonējums ir mainīts teritorijai, kas ir tieši blakus pašvaldības īpašumā esošam zemes gabalam Piebalgas 2, kurā ir plānota alternatīvās skolas ēkas būvniecība. Plus ir, protams, pašvaldībai jādomā arī par labiekārtojumu apkārtējā teritorijā, un tādēļ 29 tūkstoši kvadrātmetru no šī te zemes gabala attiecīgi tika nomainīts šis te zonējums. Tas, ka kāda trešā daļa no šīs zemes varētu tikt iemainīta pret Ērika Teilāna zemi, alternatīvās skolas projektu neapdraudēšot. Rīt plānotais domas lēmums par konceptuālu atbalstu maiņas darījumam esot tikai pirmais solis, un līdz reālam maiņas darījumam vēl būšot vajadzīgi daudz mēneši. Līva Rauhoverger, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.